Esat sveicināti Nodarbinātības valsts aģentūras un EURES raidījumā Drošs darbs Eiropā. Es esmu Nodarbinātības valsts aģentūras EURES konsultante Renāte Prēdele un vadīšu šīs dienas raidījumu ar tēmu ģimenes pabalsti strādājot Eiropas Savienības valstīs. Ja raidījuma laikā rodās kādi jautājumi, droši tos varat ierakstīt komentāru sadaļā, un pēc raidījuma uz tiem sniegsim atbildes. Uz šīs dienas sarunu esam aicinājuši Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pabalstu metodiskās vadības daļas vecāko eksperti Simonu Innus Pāvelskopu. Labdien, Simona! Labdien, Renāte! Paldies par pievienošanos šīs dienas sarunai, un tad iesākumā lūgums sniegt vispārīgu ieskatu, kādi ģimenes pabalsti pieejami Eiropas Savienības dalībvalstīs un kādas ir strādājošo tiesības šajā jomā. Tātad ģimenes pabalstu grozā Latvijā Eiropas Savienības regula izpratnē ietilpst sekojošie Latvijas ģimenes pabalsti. Tātad tas ir ģimenes valsts pabalsts, piemaksa pie ģimenes valsts pabalsta par bērnu ar invaliditāti, bērnu kopšanas pabalsts, vecāku pabalsts un bērnu ar invaliditāti kopšanas pabalsts. Katra valsts nosaka savu ģimenes pabalstu grozu, kuru viņi arī ietver un kas tiek regulēts saskaņā ar Eiropas Savienības regulām. Ja mēs paskatāmies Latvijā, tad kā ģimenes pabalsts ir arī bērnu piedzimšanas pabalsts. Tomēr tas neietilpst Eiropas Savienības regulu grozā un tas netiek koordinēts. Tātad, ja runa ir par ģimeni, kurā ir viens vecāks ir nodarbināts ārvalstīs, tātad, un otrs vecāks ir Latvijā, tātad bērnu piedzimšanas pabalsts šajā skatu punktā neietverās, un bērnu piedzimšanas pabalstu piešķir tikai saskaņā ar nacionālo likumdošanu. Tātad personām, kuras pastāvīgi dzīvo Latvijā un kuru bērni pastāvīgi dzīvo Latvijā. Savukārt šie te manis iepriekš minētie ģimenes valsts pabalsts, piemaksa pie ģimenes valsts pabalsta, bērnu kopšanas pabalsts, vecāku pabalsts, tātad šie ietilpst ģimenes pabalstu grozā, kas tiek regulēts saskaņā ar Eiropas Savienības regulām un attiecās arī tad, ja ģimenē ir vecāki, kur ir dzīvo vai nodarbināti dažādās valstīs. Skaidrs, jā, paldies. Un kas notiek tajā gadījumā, ja tēvs, teiksim, strādā vienā Eiropas Savienības dalību valstī, bet ģimene dzīvo citā Eiropas Savienības dalību valstī? Kurā valstī tātad ir tiesības pieprasīt ģimenes pabalstus? Tātad pamatnoteikums ir, ka par ģimenes pabalstu izmaksu primāri ir atbildīga vecāka nodarbinātības valsts. Tātad, ja ģimenē ir divi vecāki un viens no vecākiem nav nodarbināts, bet otrs ir nodarbināts, tātad šī te vecāka, kurš ir nodarbināts, šī te valsts ir atbildīga par ģimenes pabalstu izmaksu. Arī tad, ja otrs vecāks ar bērniem dzīvo citā valstī un nav nodarbināts. Jāņem vērā, ka nodarbinātībai tiek pielīdzināti arī tādi periodi, kuros persona saņem maternitātes vai slimības pabalstu, atrodas bērnu kopšanas atvaļinājumā vai saņem bezdarbnieku pabalstu. Tātad personām ir tiesības saņemt pabalstus no nodarbinātības valsts par saviem ģimenes locekļiem, arī tad, ja tie dzīvo citā Eiropas Savienības dalībvalstī. Savukārt, ja ir situācija, kad abi vecāki ir nodarbināti, bet katrs savā dalībvalstī, par pabalstu izmaksu primāri atbildīgā būs tā valsts, kurā arī dzīvo bērns. Tātad vienā valstī viens vecāks ir nodarbināts, bet otrs vecāks nodarbināts otrā un dzīvo kopā ar bērniem. Tātad šī valsts, kurā dzīvo arī bērni, tad arī izšķirs to, ka šī valsts būs primāri atbildīgā par ģimenes pabalstu izmaksu. Varbūt ir iespējams lūgt piemēru pie katras no situācijām, lai cilvēkiem, klausītājiem, tad ir saprotamāk šis nosacījums. Pieņemsim, ka bērnu tētis ir nodarbināts Vācijā, māmiņa ar bērniem dzīvo Latvijā un mamma nav nodarbināta. Tātad primāri atbildīgā valsts par visu ģimenes pabalstu izmaksu būs Vācija, neskatoties uz to, ka bērni dzīvo Latvijā. Tātad bērnu tētim būtu tiesības saņemt Vācijas ģimenes pabalstus pilnā apmērā. Ja savukārt ir situācija, kad Vācijā tētis dzīvo un strādā, bet bērna mamma dzīvo un strādā
Latvijā, un Latvijā dzīvo arī bērni. Tātad ir šīs divas nodarbinātības valstis. Tātad fakts, ka bērni dzīvo Latvijā, arī noteiks to, ka Latvija izmaksās visu pilnu ģimenes pabalstu apmēru, tātad šos, kas ir groziņā, ko es minēju iepriekš, pabalstus. Un Vācija veiks ģimenes pabalstu apmēru salīdzināšanu. Tātad viņi salīdzinās ar savu ģimenes pabalstu grozu, pieņemot, ka bērni būtu Vācijā, un tad rēķinās, ja viņiem iznāks starpība, tātad Vācijas ģimenes pabalsta apmērs būs lielāks nekā Latvijas ģimenes pabalsta apmērs, tad Vācija veiks šīs starpības piemaksu. Ja starpība neveidosies, tad ģimene saņems, tātad strādājošā mamma Latvijā saņems visu Latvijas ģimenes pabalsta apmēru, tātad uz ko viņai ir tiesības. Jā, ļoti noderīgi. Tad sanāk, ka ģimene jebkurā gadījumā saņem to lielāko pabalstu. Jā, tieši tā. Var saņemt no abām valstīm, bet ne no abām valstīm vienlaicīgi pilnu apmēru. Tātad var saņemt vienkārši lielāko apmēru, uz kādu būtu tiesības. Līdz ar to vecāki nepaliek zaudētāji, bet arī attiecībā pret citām ģimenēm, kur dzīvo, teiksim, tikai vienā valstī, arī šādā gadījumā šīs ģimenes netiek apdalītas ar to, ka ir vienlīdzība. Tātad, ja ir tiesības, tad ir, bet ne no divām valstīm vienlaicīgi pilnā apmērā. Skaidrs, jā. Liels paldies Simonam par piemēriem praktiskajiem. Sakiet, lūdzu, kādi dokumenti ir nepieciešami, lai pieteiktos ģimenes pabalstiem citā Eiropas Savienības valstī? Katra Eiropas Savienības dalībvalsts nosaka savus dokumentus, kuri ir nepieciešami. Līdz ar to, lai noteiktu, kādi dokumenti ir vajadzīgi, būtu jāvēršās tātad šajā savas nodarbinātības valstī. Teiksim, ja tas būtu tētis un viņš ir Vācijā, jāvēršās Vācijas kompetentajā iestādē, tādā kā Latvijā ir Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, tāda pati, tātad ir Vācijā atbildīgā iestāde, un tur attiecīgi tad arī ir jānoskaidro visi nepieciešamie dokumenti. Tas noteikti būs iesniegums, bet noteikti tāpat tās arī varētu būt informācija par bērniem, tātad piedzimšana, dzimšanas apliecība, dokumenti, kādi vairāk. Ja mēs skatāmies Latvijā, kā ir, tātad Latvijā mums ir nepieciešams iesniegums, informāciju par personas nodarbinātību Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra iegūst sadarbībā ar valsts ieņēmumu dienestu, tātad par veiktajām valsts sociālās apdrošināšanas iemaksām. Arī par bērniem tātad mēs varam iegūt informāciju no iedzīvotāja reģistra. Ja bērns dzimis ārvalstīs, tad, protams, mums ir nepieciešams dokuments, kas apliecina bērnu piedzimšanu. Līdz ar to, šobrīd nevaru pateikt tieši katrā valstī, kādi tieši ir dokumenti, tātad par to ir jāinteresējās katrā valstī individuāli, tātad kādas ir viņu prasības. Bet Latvijā tas būs iesniegums, un iesniegums var iesniegt gan elektroniski portālā Latvija.gov.lv, gan ar drošu elektronisko parakstu iesniegt aģentūrai, gan var atnākt klātienē, jebkurā nodaļā vai klientu apkalpošanas centrā, kā arī var nosūtīt pa pastu, jebkurai VSA nodaļai. Un iesniegumi ir pieejami Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras mājaslapā, kā arī klientu apkalpošanas centros arī ir iespējams saņemt papīra formātā iesniegumu. Tātad tas galvenais būtu, ka par ģimenes pabalstiem un šo pieteikšanās kārtību ir jāinteresējās katram savā šajā nodarbinātības valstī. Tieši tā. Skaidrs. Un sakiet, lūdzu, kur ir jāiesniedz pieteikums, ja es, teiksim, strādāju vienā valstī, bet mana ģimene dzīvo citā valstī, vai pastāv vienots process? Tātad, pieņemsim, ja situācija būtu tāda, ka mamma dzīvo Latvijā ar bērniem, bērnu tētis nodarbināts Vācijā. Tātad, gan abi vecāki katrs atsevišķi var iesniegt, katrs savā valstī iesniegumu, gan arī, piemēram, ja iesniegumu no sākuma iesniedz mamma Latvijā par bērniņiem un norāda visu informāciju par bērnu tēvu saistību ar Vāciju, tad attiecīgi mums ir elektroniskās informācijas sistēma, ar kurām mēs apmainamies ar citu Eiropas Savienības dalībvalstu kompetentajām iestādēm ar informāciju, un caur šo sistēmu mēs arī varam nosūtīt informāciju šeit otrai dalībvalstī par to, ka Latvijā ir pieprasīta ģimenes pabalsti, bet mums ir informācija, ka bērnu tētis ir nodarbināts tātad viņu valstī, tātad, piemēram, tajā pašā Vācijā. Vācija tādā gadījumā noteikti aicinās bērnu tēti
pie sevis, lai iesniegtu, lai saņemtu arī no viņa iesniegumu savā iestādē, bet viņi jau būs, kā saka, ierosinājuši lietu. Tāpat kā pie mums tāda lieta jau būs uzsākta, bet viņi noteikti tikpat prasīs sazināties. Tādēļ, ja vēlās, lai tas viss process notiktu ātrāk, es aicinātu tātad gan bērnu tētim vērsties Vācijas kompetentajā iestādē un norādīt visu informāciju, kas tiek prasīta, gan tātad arī attiecīgi mammai šeit Latvijā arī attiecīgi norādīt visu nepieciešamo informāciju. Tad tas process būs ātrāks. Jo, protams, valsts savā starpā sazinās, bet savas nianses ir un laiks arī var kāds mirklis paiet varbūt ilgāk nekā tad, ja katrs jau uzsāk šo procesu. Jā, ļoti vērtīgi. Un sakiet, lūdzu, vai ir arī kaut kāds noteikts termiņš, kurā būtu jāpiesakās ģimenes pabalstiem? Tas ir katrā valstī savs. Ja mēs skatāmies Latvijā, tad Latvijā 6 mēnešu laikā no tiesību rašanās dienas būtu jāiesniedz iesniegums, tātad vispārējā kārtībā. Ja mēs paskatāmies uz ģimenes valsts pabalstu, tātad ģimenes valsts pabalstu izmaksā arī par atpakaļējošu periodu par 2 gadiem uz atpakaļ. Bet pārējos pabalstus tātad 6 mēnešu laikā no tiesību rašanās dienas būtu jāiesniedz iesniegums, un tad attiecīgi tātad atkāpties var atpakaļ ne ilgāk par 6 mēnešiem. Un par pārējām Eiropas Savienības dalību valstīm tad tāpat Katrai valstī būs jāinteresējās. noteikti, katrai valstī noteikti būs savi nosacījumi, citai īsāks periods, citai garāks, varbūt arī kādai valstī ir nosacījums, ka tikai no iesnieguma iesniegšanas brīža. Tātad par to noteikti ir jāinteresējās, dodoties uz citu valsti, un, ja zinat, ka jums ir bērniņi, tātad ierodoties šajā valstī, uzsākot darba attiecības, noteikti par to būtu jāpainteresējās un jānoskaidro, lai nenokavētu kādu periodu. Termiņu. Jā. Un nākošajam jautājumam jūs jau nedaudz pieskārāties, bet tā teikt atkārtošana zināšana māte. Tātad, vai ir iespējams vienlaicīgi saņemt pilnus pabalstus no 2 valstīm, no 2 nodarbinātības valstīm? Jā, paldies par jautājumu. Tātad vienlaicīgi no 2 valstīm pilnā apmērā saņemt ģimenes pabalstus nav iespējams, bet ir iespējams saņemt ģimenes pabalstus to lielākajā apmērā. Tas nozīmē, ka viena no valstīm maksās pilnu apmēru, kas viņu valstī ir, un ja otrā dalība valstī iesaistītajā ģimenes pabalstu groza apmērs būs lielāks un veidosies šī starpība, tad šī otra valsts piemaksās šo starpību. Jā, ļoti vērtīga informācija. Sakiet, Simon, lūdzu, kā tiek risinātas konflikta situācijas, ja, teiksim, rodas kaut kādas neskaidrības par to, kura valsts izmaksā pabalstus? Ja radās kādas neskaidrības, tad pirmām kārtām tiek veikta sarakste starp 2 dalībvalstīm, starp kompetentajām iestādēm. Tātad, piemēram, paņemsim situāciju. Māmiņa iesniedz iesniegumu Latvijā ģimenes pabalstiem, un iesniegumā ir norādījusi, ka bērnu tētis ir nodarbināts, teiksim, Īrijā. Tātad ir norādīta informācija par to, ka ir iesaistīta otra dalība valsts. Tātad mums ir skaidrs, ka mums nepieciešama plašāka informācija, bet iespējams, ka mammai nav šīs informācijas, vai viņa nezina, no kura brīža tētis ir nodarbināts, vai viņš ir pieprasījis pabalstus, vai nav pieprasījis. Tādā gadījumā šis māmiņas iesniegumam saskaņā ar administratīvā procesa likumu un arī Eiropas Savienības regulām tiek atlikts lēmumu pieņemšanas termiņš, un mēs pieprasam informāciju no otras kompetentās iestādes, otras valsts. Tātad Īrijai pieprasam informāciju par bērnu tēti. Protams, vislabāk ir, ka mums ir detalizētāka informācija, ko mēs jau varam norādīt, lai šo personu uzmeklētu, bet arī tad, ja nav, tad arī ar vārdu, uzvārdu un personas kodu tātad mēs sazinamies un mēģinam noskaidrot, kāda ir situācija tajā valstī. Tātad mēs ņemam par pamatu tās valsts sniegto informāciju par bērnu tēva nodarbinātības tātad uzsākšanu un saskaņā ar viņu likumdošanu noteiktajām tiesībām uz ģimenes pabalstiem. Un tad attiecīgi norādam mēs arī savu informāciju, un tad arī tiek izvērtēts, no kura brīža tātad nevar rasties tiesības saņemt citā valstī ātrāk nekā tur, teiksim, vecāks ir uzsācis nodarbinātību, bet tātad tikai no šī nodarbinātības brīža, un attiecīgi no bērnu esamības ģimenē tātad
Kad bērniņš ir piedzimis, tad arī attiecīgi var pieprasīt pakalpojumus. Un tādā veidā mēs savstarpēji sazinamies un arī noskaidrojam, no kura datuma, tātad kura valsts ir atbildīgā, ņemot vērā visu šo te informāciju. Jāatcerās arī to, ka ne tikai nodarbinātība var veidot tiesības uz ģimenes pabalstiem citā dalību valstī. Tāpat tās ir arī pensijas saņemšana. Un arī dzīvesvieta, arī šīs te ir prioritātes, bet pati pirmā un galvenā prioritāte vienmēr ir nodarbinātība un nodarbinātībai tā saucamie pielīdzinātie periodi. Tas ir tas, ko es jau minēju iepriekš, tātad maternitātes slimība, bezdarbs, bērnu kopšanas atvaļinājums. Tātad arī šie te periodi, tātad tas viss veido prioritāti un ja tev nav, tad mēs arī skatāmies, piemēram, ja bērnu teica, varbūt arī ir pensijas saņēmējs. Tātad arī šis faktors veido prioritāti. Tomēr, ja Latvijā mamma būs nodarbināta, bet tētis, teiksim, Vācijā pensionārs, Latvija būs primāri atbildīgā un Vācija veiks ģimenes pabalstu salīdzināšanu un tātad varēs izmaksāt šo starpību, ja viņa veidosies. Savukārt, ja māmiņa Latvijā nav nodarbināta un tētis Vācijā ir pensijas saņēmējs, tad attiecīgi visu pabalstu kopsumu izmaksā Vācija un Latvijai tādā gadījumā tātad ir tikai starpības apmērs. Paldies, vērtīga informācija. Uzzināt, ka ne tikai nodarbinātība tiek ņemta vērā, bet arī šie papildus aspekti, kas tiek ņemti vērā, ja, kā pensija un maternitātes pabalsts, ka tas arī ir pielīdzināms nodarbinātībai. Sakiet, lūdzu, vai jūs varētu kaut ko nedaudz vairāk pastāstīt, kā tiek aprēķināti pabalsti, ja bērnam vai bērniem ir īpašas vajadzības? Tātad, ja bērniem ir īpašas vajadzības, respektīvi, ja bērniem ir noteikta invaliditāte, no šī te pakalpojuma groza, ko es minēju jau iepriekš, tātad ir divi īpašie pabalsti, tātad piemaks pie ģimenes valsts pabalsta par bērnu ar invaliditāti un bērnu ar invaliditāti kopšanas pabalsts. Šie pakalpojumi no Latvijas tiek maksāti tikai tajā gadījumā, ja Veselības un darbspēja ekspertīzes ārstu valsts komisija ir noteikusi invaliditāti bērniņam. Attiecīgi, tad šie te pakalpojumi tiek maksāti ne tikai Latvijā pabalstu saņēmējiem, un tie arī tiek koordinēti. Jāņem vērā, ka, ja bērniņš ir ar invaliditāti, bet viņš dzīvo citā valstī, tātad Latvijā ir jābūt noteiktai invaliditātei arī no Veselības un darbspēja ekspertīzes ārstu komisijas puses, jo šos te pakalpojumus piešķir tikai tad, ja ir šis te lēmums viņu par atzinums par invaliditātes noteikšanu. Līdz ar to vecākiem noteikti būtu jāinteresējās Veselības un darbspēja ekspertīzes ārstu valsts komisijā, kā tā tad viņi var noteikt šo te invaliditāti, saņemt šo atzinumu, un tad arī var būt tiesības uz šiem te pakalpojumiem. Tātad, ja ārvalstīs bērnam ir noteikta invaliditāte, ģimene vai viens no vecākiem ar bērniem pārceļās dzīvē uz Latviju, tad ir ļoti svarīgi, Jā, Latvijā vērsties. atzinumu. Lai būtu šis te dokuments, jo uz tā pamata tā tad ir tiesības uz šo pakalpojumu saņemšanu. Un arī katrai valstī tas ir individuāli, arī šos te pabalstus. Ir valstis, kuras neiekļauj šos pabalstus Eiropas regulu groza izpratnē. Līdz ar to katrā valstī noteikti ir jāinteresējās. Vai tas saistībā ar invaliditāti viņu valstī ir paredzēta kāda īpaša pabalsta, un tad arī jāizpilda tās prasības, kuras tātad šī valsts nosaka. Būtu tiesības uz šiem pakalpojumiem. Skaidrs, paldies. Un vai ģimenes pabalsti tiek aplikti ar nodokļiem? Ja jūs ar to domājat ienākumu nodokli, tad Latvijā ģimenes pabalsts netiek aplikts ar ienākumu nodokli, bet vecāku pabalstu un bērnu kopšanas pabalstu saņēmēji ir sociāli apdrošināti pensijām bezdarbam. Tātad valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas par šo periodu tiek veiktas un, attiecīgi, ja pēc tam iestājās bezdarba gadījums, tātad var pieprasīt bezdarbnieka pabalstu. Katrā valstī arī šis ir individuāli. Varbūt valstis, kurās tiek aplikti ar nodokļiem, bet Latvijā ar ienākumu nodokli Latvijas ģimenes pabalsti netiek aplikti. Skaidrs, jā, paldies. Un runājot par Lielbritāniju,
Kā Brexit ir ietekmējis ģimenes pabalstu pieejamību Lielbritānijā dzīvojošajiem un strādājošajiem Eiropas Savienības pilsoņiem? Eiropas Savienības un apvienotās Karalistes tirdzniecības un sadarbības nolīgums tika parakstīts 21. gada 30. aprīlī, un tas neparedz ģimenes pabalstu koordināciju personām un viņu ģimenes locekļiem, kuriem tātad pārobežu situācija ir sākusies pēc 2021. gada 1. janvāra. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ja kāds no ģimenes locekļiem aizbrauc strādāt uz Lielbritāniju pēc 21. gada 1. janvāra, vēlāk ģimenei Latvijā, piemēram, piedzimst bērniņš ar otrā valstī strādājošu vecāku, šie te pabalsti netiks koordinēti saskaņā ar Eiropas Savienības likumdošanu, jo tātad šis te nolīgums neparedz to, un mammai tādā gadījumā būs tiesības Latvijā pieprasīt ģimenes pabalstu saskaņā ar Latvijas nacionālo likumdošanu. Savukārt, ja ir situācija, ka ģimenei jau ir bijusi nodarbinātība pirms šī nolīguma parakstīšanas, tātad pirms 2021. gada 1. janvāra, tātad, piemēram, bērnu tētis strādā jau Anglijā no 19. gada. Ģimene ir teiksim, noslēgta laulība, un viss jau tātad pirms Brexita, un tagad piedzimst bērniņš, un tētis joprojām turpina nodarbinātību apvienotajā karalistē, tad tiks piemēroti regulu nosacījumi, un tātad notiks šī te pabalstu salīdzināšana. Tātad, ja tētis strādā Anglijā, tātad Anglija varētu maksāt pilnu apmēru, un Latvija izmaksāt starpību, ja māmiņa Latvijā nav nodarbinātība, bet bērniem dzīvo Latvijā. Tātad visu izšķir tātad fakts, kas ir noticis, kad ir tātad ģimenei saistība radusies ar apvienoto karalisti, vai tātad pirms šī nolīguma vai pēc. Vai darba attiecības ir uzsāktas pirms 2021. gada 1. janvāra vai pēc? Jā. Jo, piemēram, Latvijā, ja ir apvienotās karalistes pilsonis, pieprasa Latvijā pabalstu saistībā ar bērnu piedzimšanu, teiksim, tad Latvija piešķir strādājošam vecākam maternitātes, paternitātes pabalstu, vecāku pabalstu, savukārt ģimenes pabalstus, kurus paredz valsts sociālo pabalstu likums, kā iepriekš minētie ģimenes valsts pabalsts, bērnu kopšanas pabalsts, piedzimšanas pabalsts, tātad uz šiem te pakalpojumiem būs atteikums, un šos te pakalpojumus varēs tātad pieprasīt tikai tas vecāks, kurš tātad dzīvo un ir Latvijā un Latvijas saskaņā ar Latvijas nacionālo likumdošanu. Bet saistībā ar regulām tātad šīs te tiesības nebūs. Ja šī situācija radusies pēc 21. gada 1. janvāra. Skaidrs, jā. Paldies, Simona. Un nobeigumā tad vēlējos jūs lūgt, varbūt varat sniegt kādus ieteikumus cilvēkiem, kas plāno strādāt citās Eiropas Savienības dalību valstīs un vēlas izmantot šīs savas tiesības uz ģimenes pabalstiem Eiropas Savienībā. Tas, ko es noteikti vēlētos aicināt, ir tad, ja jūs vēlaties doties uz citu Eiropas Savienības dalību valsti, lai uzsāktu darba attiecības, un jums jau ir piedzimis ģimenē bērniņš, noteikti interesēties, vai jums nav jāatsakās no kādiem pakalpojumiem Latvijā tajā gadījumā, ja, piemēram, jūs visa ģimene izbraucat uz ārvalstīm, vai arī attiecīgi tad noteikti informēt Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru par tātad savu plānu doties uz ārvalstīm, ja, piemēram, otrs vecāks ar bērniem paliek Latvijā, bet jūs plānojat uzsākt citā valstī tātad nodarbinātību, painformēt par to Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru, kā arī ierodoties savā jaunajā nodarbinātības valstī, noteikti vērsties tās valsts kompetentajā iestādē, tātad līdzīgā kā Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra Latvijā, un interesēties par savām tiesībām tur, noskaidrot tātad, kādas ir viņu prasības, lai jūs varētu pieteikties uz ģimenes pabalstu saņemšanu šajā valstī, un attiecīgi būtu iespēja tātad saņemt ģimenes pabalstu to lielākajā apmērā. Savukārt, atgriežoties Latvijā, piemēram, ja ģimene ir bijusi ārvalstīs, visa ģimene, un atgriežoties Latvijā, arī noteikti iesniegt iesniegumu Latvijā ģimenes pabalstu saņemšanai, ja jums ir bērniņi,
un norādīt visu informāciju, tātad kādā valstī jūs atradāties, vai bijāt nodarbināti, vai tur saņēmāt pabalstus, par kādiem periodiem, tātad sniegt visu detalizētu informāciju, un tad attiecīgi arī mūsu iestāde varēs detalizēti izvērtēt visu saņemto informāciju, nepieciešamības gadījumā pieprasīt papildus informāciju, vai nu no jums pašiem, vai arī no otras kompetentās iestādes, lai noteiktu, no kura mirkļa jums ir tiesības un kādā apmērā saņemt ģimenes pabalstus. Līdz ar to tas primārais ir noteikti būt saziņā ar kompetentajām iestādēm. Un katrs gadījums tiek izvērtēts individuāli, kā jūs Jā, minējāt. Ja? tas noteikti, tas arī ir uzsvers, jo katra situācija ir atšķirīga. Es jums izstāstīju tikai tādus vispārējos vilcienos, kopējo skatu punktu, bet katra situācija tiek vērtēta individuāli, jo ir nianses, ir dažādi periodi, laiki, dažādas dalību valstis, kur katrā situācijā var atšķirties. Jā, tā kā to noteikti būtu jāņem vērā. Teikšu jums lielu paldies, Simona, par piedalīšanos šīs dienas raidījumā. Cerams, ka šī saruna būs noderīga gan tiem, kuri vēlas atgriezties atpakaļ Latvijā, gan tiem Latvijas darba meklētājiem un ģimenēm, kuri plāno doties darba un dzīves meklējumus uz kādu citu Eiropas Savienības dalību valsti. Tā kā paldies, Simona, par dalību, un vēlos atgādināt. Un vēlos atgādināt, ka Nodarbinātības valsts aģentūras EURES konsultanti sniedz konsultācijas gan par dzīves un darba apstākļiem citās Eiropas Savienības dalību valstīs, sniedz atbalstu remigrantiem, kuri vēlas atgriezties Latvijā, kā arī konsultē par sociālo aizsardzību un nodokļiem Eiropas Savienībā. Tāpēc, ja rodas kādi jautājumi un ir nepieciešama konsultācija, droši varat sazināties ar EURES konsultantiem. Paldies, Simona, atkārtoti un uz tikšanos skatītāju nākošajos raidījumos. Paldies un visu labu! Visu labu!